Labi, draugi. Paneļa diskusija, es domāju, mēs varam sākt. Mums ir jau viens, viena grupa jau ir iedevusi rakstveidā savus jautājumus. Proti sarkanā grupa. Ar tiem arī sāksim uzreiz. Nē, ne, obligāti nav, jūs varēsiet noformulēt arī mutiski. Proti jautājums ir šāds. Kāda ir robeža ēnai un grēkam? Kā to atšķirt? Šķiet, Juris vakardien sacīja, ka ēna un grēks nav viens un tas pats, vai ne? Bet kas tad ir robeža? Kā mēs varam teikt, tā ir ēna tikai un tas ir grēks? Vai tas ir grēks un tā nav ēna? Kāds cēla roku zināt bildi? Ja? Jā, pašā Robeņa lekcijā bija arī atbilde, ka ēna bieži satura lietas, kas ir grēcīgas, bet ēnā var slēpties arī talanti neapzināti savas pozitīvās puses. Pieci! Vai panelim ir kaut kas piebilstams? Padziļiniet! O jā! Panelim ir kāds komentārs vai atbildu šo jautājumu. Respektīvi, šobrīd izskan ideja par to, ka ēna ir kaut kas daudz plašāks nekā grēks. Jo, ja es pareizi saprotu, ēna ir vienkārši nespēja redzēt savas personības aspektus. Bet personības, bet nespēja redzēt kaut ko pēc definīcijas nav grēks. Jo tu vari neredzēt arī savas labas īpašības, vai ne? Tātad tā atšķirība ir tajā, ka ēna ir nespēja redzēt, un tajā ēnā varbūt patvēries jebkas daudzas dažādas lietas, bet grēks savukārt ir kaut kas ļoti konkrēti negatīvs un destruktīvs. Par grēku runājot, es izietu drīzāk no tās izpratnes, kuru es atrodu apustuļu Pāvila vēstulē romiešiem, kur viņš saka, ka mīlestība tuvākajam ļauna nedara. Ja? Un ja mēs varētu sacīt, ka grēks ir mīlestības pretstats, tad grēks ir tas viss, kur mēs nodaram kaut ko ļaunu, kur mēs rīkojamies destruktīvi, ļauni. Iepratīm tuvākajiem vai iepratīm sev pašiem. Tas ir grēks. Kādreiz grēks var būt ēnā, un es viņu varu neapzināties. Bet kādreiz es ļoti labi apzinos savu grēku, un viņš nebūt nav ēnā. Ja? Un es varu grēkot ļoti labi zinādams un ļoti labi redzēdams, ko es daru. Vai šāda atbilde apmierina sarkano grupu? Ja? Labi. Otrs jautājums no sarkanās grupas, kad es tajā praktiskajā darba atcerties vakardienas 3-2-1, kad es 3-2-1 darbā ar ēnu apzinos, nosaucu savu ēnu vārdā, nu, piemēram, es esmu skaudība, kā to integrēt, kā tad to apskaut, samīļot sevī šo skaudību, ko esmu nosaucis vārdā. Tā bija atbilde, ja? Tā bija atbilde. Kas jūs tādi esat? Savējie. Mēs jau baidījāmies, ka jūs esat nointegrēti kaut kur. Aizpildījāt pirmās rindas. Labi, draugi, tātad jautājums ir, kā integrēt ēnu, kuru esmu nosaucis vārdā, piemēram, skaudība. Es esmu skaudība, kā tad sevi samīļot?
zināmā mērā jau taisnība ir tajā, ko tu izdarīji. Manuprāt, stāsts ir par to, ka tu apzinies kaut kādu šo savu destrukciju un ceļš. Un tajā pat laikā tu apzinies, ka tā destrukcija ir viena medaļas puses kaut kādai lietai, kā tas ir jau vairāk kārt atkārtots, ka ēnā slēpjās tās iespējas. Un ka šī destrukcija ir viena medaļas puse kaut kādai svētībai. Un manuprāt, līdzīgi tā kā tautas bumbā, tad, kad tu nosauc to vārdā, tev ir tā lieta jāpatur pie sevis, jāpatur ar sevi, un patiesībā viņa tev ir, lai arī viņa ir ļoti nepatīkama, un ļoti tev gribas viņu mest prom, un viņa tev krīt no rokām laukā, tev ir jāiztur, tev ir jāpatur šī lieta, jo tu saproti, ka tu turi kādu lietu, kura ir arī mazliet maldinoša, jo viņa tev rādās šādā veidā, jo tā ir tā, nu, teiksim, tā izpausme. Piemēram, es varu salīdzināt, te bija runa par skaudību, bet tajā pat laikā, piemēram, vien no tādā mēnes izpausmēm varētu arī būt tā, ka cilvēks ir ļoti nosvērts un mierīgs un tāds ļoti izturēts, un piepeši viņam nāk virsū kaut kāds agresivitātes lēkums un kaut kāds nevaldāmas dusmas vai kaut kas tāds. Un vienīgā iespēja, kā nodot šo te aspektu transformācijā, ir, ka tev ir nevis no tā jābēg, bet jāsaredz, ka tā ir medaļas puse kaut kam, ka šī agresivitāte varbūt arī kaut kas ļoti pozitīvs, piemēram, kā ļoti liela mērtiecība, vai tu kaut ko tiec cauri, tu daboni, tu redzi kaut kādu, tev ir aknes kaut ko izdarīt, tur ir tā svētība. Bet šo destruktivitāti tu vari mainīt tikai apzinoties viņu, tikai piekļaujot sev klāt. Piemēram, varbūt esiet kādi, atcerieties, mēs esam runājuši arī par tādu interesantu terminu kā dēmonu pabarošana, ka, piemēram, tu nāc pie vakarēdiena apzinoties, ka tu ļaušai Kristus mīlestībā izlieties arī par to destrukciju. Tikai tādā veidā viņi var tikt pārveidot un mainīt. Tā apmīļošana ir saistās ar tevi un arī ar to lielāko mērogu ar Dievu. Un patiesībā tad viņi tev ir tā kā līdzīgi to esiet kādu piedzīvojuši genogrammas semināros, kur tu to postu, tu noliec uz altāru, tu uztic viņu Dievam, un tajā pat laikā vienlaicīgi tas arī paliek pie tevis. Bet tev ir jāļauj nevis to skaudību mest nost, bet tev ir jāapzinās, ka viņa ir kā tāda eja uz to, kas varbūt iespējams ir tava lielākā svētība, kas ir varbūt tā apgrieztā puse, varbūt tā ir kaut kāda dalīšanās, varbūt tā ir kaut kāda, ka tu esi gatavs dot un caur to skaudības apzināšanos tu nonāc pie tā, kas ir tava dāvana. Un tas man šķiet ir tas veids, kā ēnā slēpjā šīs svētības. Un šīs varbūt tavas lielākās lietas un tas, kas tev varbūt ir dzīvē jādara un ko tev ir jātiecās, bet tu pie viņām netiec kā citādi, kā tikai caur šo ēnu. Jā, nu, es arī gribu mazliet pakomentēt. Par skaudību tiešām runājot, piekrītu, ka ir svarīgi tā kā lūkot pēc tās svētības, pēc tās baltās skaudības. Bet atbildot tā plašāk uz to jautājumu par to, kā tad nu tagad samīļot to skaudību vai kādu citu ēnas aspektu, tad es teiktu, ar vienreizēju samīļošanu tur nebūs līdzēts. Tas ir process, tas ir darbs un ilgstošs darbs. Un tad tāds pavisam tāds personīgs dabas piemērs, drīzāk jautājums, jo psihoterapeiti parasti mīl uzdot jautājums. Kā jūs domājat, kāda ir analītiskā psihoterapeita ēna? Nu kāda viņa varētu būt? Es runāju tieši par profesionālo ēnu. Nu kāda viņa varētu būt? Nē, nu tā ēna būtībā ir viena sadaļa tā, ko es darīju vakar, ilgi un gari runāt lielas auditorijas priekšā, tā ir viena ēnas daļa, otra ēnas daļa ir atbildēt uz jautājumiem.
Jo, nu, tas ir atkal tā, ka psihoterapeuti neatbild uz jautājumiem, viņi paši mīl uzdot jautājumus, jo tas, ko es atbildu, tā ir mana atbilde, tā nav atbilde tam otram cilvēkam. Nu jā, tad vēlreiz atgriežoties pie tā, man šķiet, ka tas ir process, un process, nu, var teikt, mūžu garumā droši vien, jo ēna ir bez robežām. Paldies. Un komentārs par tēmu Jūda Iskariots un ēna. Tātad Jūda Iskariots nodeva Jēzu, viņam arī acīm redzot bija ēna. Vai viņš ir pats kā ēnas simbols? Varbūt Jūda ir Kristus ēna? Interesantas tēmas paceļās. Jautājums ir saistīts ar, ar šiem dziļākiem slāņiem, jo, piemēram, Rubenis savā sprediķī ļoti labi šo kalna runu par to samīļošanu. Praktiski tas nebija atkal uz āru, bet uz iekšu. Un droši vien Jūdas notikumam ir jābūt kaut kādai dziļākai metaforai, jo tie nebija 30 graši. Ja? Ir kaut kāda vēsturiska aspekti, ka tur viņš gribēja, lai tad beidzot Jēzus parāda savu to varenību. Bet ja mēs skatāmies, ka Bībele ir kā metafora par tavu iekšējo ceļojumu, par tavu iekšējo šo te pilsētu vai ainavu, tad Jūdam ir savs stāsts, arī ēnas metaforā. Jā, es apzinos ļoti labi jautājumu un ļoti labs, es neesmu domājis par šo, es atzīšos godīgi, es kamēr tu jautāji, es izmisīgi maļu savu datoru iekšējo un mēģinu saprast tagad, kas tur varētu būt. Un tur vai ir uzreiz uz sitienu atbildes? Es nezinu, man ir galēji pretējas atbildes. Viena versija ir, ka Jūda ir Jēzus ēna, respektīvi ēna, ar kuru Jēzus netiek galā. Ja? Ēna, ar kuru Jēzus netiek galā. Un ēna, kura beigās sagrauj viņu pašu. Ja? Tas ir... Un caur to, ka šī ēna viņu ir sagrāvusi, caur to viņš piedzīvo zinām augšām celšanos, ja? Tādā psiholoģiskā nozīmē. Varētu būt šāda konstrukcija. Ja? Tikpat labi, protams, arī Jūda Iskariots var būt tēls pats par sevi, kā cilvēks pats par sevi, kuram savukārt ir viņa iekšējās ēnas, ar kurām viņš netiek galā, un skat, kas var notikties, ja mēs netiekam galā ar savām iekšējām ēnām, mēs viņus uzprojicējam, kā mēs runājām vakardien arī, uz Jēzu šajā gadījumā. Ja? Un Jūda Iskariots, kā mēs zinām, no to fonu mazliet, ir viens no tiem, acīm redzot, kuri gaida Jēzu kā revolucionāru, ka tagad nu būs, tagad mēs te visu ārdīsim, dzīsim pretinieku salaukā, tad mēs varam iedomāties, kādas ēnas mājo Jūdā Iskariotā, un es pat pieļauju, ka tur varbūt ir kaut kādas paaudžu ēnas, varbūt, ja? Tāpēc, ka paaudžu ēnas projekcijas nodots no paaudzes paaudzē, tāpēc, ka visa jūdu sabiedrība ilgojas pēc Mesijas, ilgojas pēc glābē, ilgojas pēc tā, kurš patrieks Romas okupācijas varu, un tagad tās ilgas, un viņas tiek koncentrētas, uzprojicētas uz Jēzu, un viņš atsakās viņas tādā veidā realizēt. Nu, tad tie ēnainie destruktīvie spēki Jūdā Iskariotā, viņi tad nolēmj, tā sakot, atriepties un iznīcināt to, kurš neīstenoja manas ilgas un manas projekcijas. Ja? Pie šī, jā. Es vēl piebilstu, ka es dzirdu tajā, ka Jūda ir kā Jēzus ēna, tiešām kaut ko ļoti interesantu, jo Jūda ir tas, kuram Jēzus arī pasniedz svēto vakarēdienu zaļā ceturtdienā. Un tā ir tāda interesanta lieta, ka viņš jau zinādams, ka Jūda viņu nodos, viņu neizraida, bet joprojām patur tajā savā vokā, un tā ir tāda ļoti liela zīme tajā, ka tas voks, viņš paliek kā veselums, un arī tas, kas tev nodos, arī saņem to pašu mīlestību, to pašu barību. Un tad es jau iedomājos par vienu tā tēmu, ka vai kristietība nav vēstures gaitā ieprojicējusi vienmēr Jūdā to milzīgo vainu un padarījusi viņu par tādu milzīgu grēkāzu.
ka viņš ir pie viss vainīgs un kaut kā tad mēs varam justies ļoti nevainīgi un ļoti šķīst un vāba vai ne, un līdz ar to mums nevajag risināt kaut kādus savus jautājumus. Un, protams, ka tas pirmais solis ir apzināties, ka visi mācekļi bija iesaistīti, visi katrs kaut ko gaidīja vai ne, un visiem, es domāju, bija šoks un pārsteigums beigās par to, kāpēc Jēzus vispār devās uz Jeruzalemi un kas tur notika. Bet es domāju, tā ir tāda, nu, tāpat kā Jēzus mīlēja jūdu, Zaļā ceturtdienā arī kristietībā ir šis jūda daudz vairāk jāmīl, nekā jāpriecājās par to, kas ar viņu pēc tam notika. Jā, ļoti labi, paldies. Nu labi. Mēs ar Egiti tieši par šo tēmu runājām, jo ja mēs ieskatāmies Bībelē, tā tad ne tikai viņš saņēma, bet viņš viņu arī apskāva un noskūpstīja. Un tad notika tas, tad atnāca tas, nu, it kā tas laiku piepildījums, nu, tad vajadzēja, bet tad, principā, tikai pēc šī akta, tad, kad viņš viņu apskāva, tad it kā notika tas klikšķis un... Ļoti pareizi, es domāju, mēs esam uztrāpījuši ļoti interesantu stīgu šajā stāstā. Vienkārši saukšu tādā nejaušā secībā, dzeltenā krāsa, raksta, varbūt, ka varat pateikt vienkārši. Pirmais jautājums, ja ēnā ir resursi un potenciāls, tad kā to var izmantot? Ļoti profesionāls jautājums man šķiet, Guna, ne? Ja ēnā ir resursi un potenciāls, kā to var izmantot? Nu, ja, es domāju, tas nosaukums, apzīmējums resursi vien pats par sevi arī ietver to atbildi. Nu, ir resursi un mēs viņu tā kā saradzam, apzinam un izmantojam. Vienkārši man liekas, ka nu, tas jautājums ir par to, kas ir pirms tam, ka mēs neiedomājamies, ka ēnā varētu būt resursi. Ja, tā, nu, tā pirmā doma ir par to, ka nu, ēnā ir kaut kādas tās sliktās lietas, ja, bet tur ir arī īstenas pērles un bagātības. Un tad, kad mēs viņus ieraugam, ja, tad, nu, tās nebūs grūti samīļot. Ja, un tās varbūt uzreiz varēs ņemt un kaut kā likt lietā. Piemērs, nu, varbūt... Tā, es tagad domāju, audzinot bērnus, nu, tā kā iepriekšējās paudzēs, ja, tā kā bērni tika vairāk audzināti, neizrādīt savas emocijas un, nu, vismazāk jau dusmas. Nu, tā kā bērniem jābūt vairāk paklausīgiem, ja, kārtīgiem, labiem, priecīgiem, ja, bet, nu, tām dusmām bija kaut kur jāpazūd. Nu, lūk, tās dusmas, arī man ar klientiem strādot ļoti daudziem, tās dusmas tā kā ir ēnā, bet dusmas jau, nu, arī nav viennozīmīgi tā kā slikta lieta, ja dusmas vai agresivitāte, tas ir, tā ir konkurence, kas arī nav tik viegli mums pieņemama kā tāda, nu, kā pozitīva, kā laba lieta, kā konkurence. Ja vieglāk pieņem to sacensības garu, piemēram, sportā, nu, vai kādās citās sfērās, kur tā sacensība ir tā kā, tā kā pieņemama. Nu, lūk, un tad, kad mēs nonākam kontaktā ar šo te ēnā esošo agresivitāti, tur nāk līdz daudzas vēl citas lietas. Ja? Nu, tāpat konkurence, sacensība, ja, arī spēja varbūt nu, aizstāvēt kādu, kurš būtu jāaizstāv, jo, ja galīgi nav agresivitātes, nav dusma, tad arī mēs to tā kā nevaram izdarīt, ja mēs tā kā pa labam visu gribam. Tie no jums, kas ir pazīstami ar eneagrammu, man šķiet, ka šis jautājums par ēnā esošiem resursiem, tie no jums, kas zina par eneagrammu, tad jums tas varbūt palīdzoši, jo ideja ir tā, ka tas eneagrams raksturs izvēja veidojoties, viņš vienmēr atstāja ēnā to, kas varbūt viņa izaugsme, un patiesībā tas raksturs veidojās uz tā trūkuma, ko tu atstāji ēnā. Piemēram, izveidojoties vienam raksturam, kurš ir tāds, nu, ja jūs zināt kādu, par ko es runāju, piemēram, astotais, vai ne, kurš ir tas boss un tas,
un tas, kurš iet cauri visam kā buldozers, un viņš iet visiem pa priekšu, un viņš ir milzīgi tāds intensīvs un ekspansīvs tips un tamlīdzīgi. Bet tas, kas ir ēna šim raksturam, ir tas vājums, ievainotība, mīlestība, rūpes, un tas viņam liekas kaut kas briesmīgs, vai ne? To, ka viņš saskarās ar to, ka viņš ir ievainojams, tad viņš uzreiz cenšas no tā izmukt un aizbēgt prom. Bet tieši tā ievainotība var, ja tu ar viņu konfrontējies un tu viņu pieņem, tad viņa var izlīdzsvarot šo te agresīvo, teiksim, tādu raksturu. Un piepieši, nu, tu var tām, teiksim, eniagrams koncepts, viņš tev palīdz tā kā nosaukt mazliet tuvāk vārdā, kas ir tas tavs, kas tie tavā konkrētajā ēnā var slēpties, vai ne? Un tas man šķiet ir viens rīks, kurš tev palīdz tad saprast mazliet konkrētāk to. Ja, ir mazliet? Labi. Ir vēl kāds jautājums? Jums ir daudz. Ziniet, ko laika taupīšanas nolūkos. Iziesim katrai krāsai cauri pa vienam jautājumam. Es atvainojos, ka pirmā uzdevu tomēr trīs, ja? Bet es atvainojos dzeltnē un visām nākamajām. Iziesim pa vienam, un tad, ja paliks vēl laiciņš, tad izmetīsim otru riņķi. Teiksim tā, zaļā krāsa varētu savu jautājumu noformulēt vienu. Nu, mums šeit ir kopā septiņi jautājumi, bet apvilkts ir viens. Varbūt tāds labākais no tiem, ja ko mēs paši savā starpā viens otram nespējām atbildēt. Kuros gadījumos cilvēkam savu ēnu apzināšanai pietiktu vien ar grēksūdzi un, teiksim, tādu dzīvošanu kopā ar to un paša darbību? Un kuros būtu jāvēršas pēc palīdzības pie psihoterapeita vai kāda cita palīga no ārpuses? Labi. Labi, es sāku, tu turpini, ja? Par grēksūdzi un tad par terapeiti. Ja? Tabulas veidā. Man jau ir aizdomas, ka ar ēnu pašam vien galā nav iespējams tikt. Jo, manuprāt, tad, ēnas koncepts to paredz, pat šis priekšstats, jo es neredzu savu ēnu, es varu tikai nojaust, ka kaut kas manā, labākajā gadījumā vienā brīdī es sāku nojaust, bet es ir daudz cilvēku, kur pat vispār nenojaušu, kur vienkārši iet cauri dzīvei, viņam pat nav nojausmas, ka kaut kas nav kārtībā. Bet, ja man paveicās, es varu sākt nojaust, ka kaut kas nav ar mani kārtībā, bet man vienalga vajadzīgs ir otrs cilvēks, kurš mani spoguļo, kurš var man pasacīt kaut ko. Protams, ka tas varētu būt arī garīdznieks, mācītājs, ja vien viņš pats ir puslīdz integrēts cilvēks, un tad aizejot pie... Jā, nu, bet... Bez ilūzijām, draugi, ja? Bez ilūzijām un bez ironijas, ja? Respektīvi... Ja mēs esam, ja mācītājs ir pats puslīdz integrēts cilvēks, tad pie viņa atnākot kāds un stāstot savu stāstu, tad mācītājs ir spējīgs šo cilvēku spoguļot un tur ar grēksūdzi. Grēksūdzi varētu būt pirmais solis tālākam darbam ar ēnu, un tur būtu nepieciešams droši vien vai nu vairākas grēksūdzes vai vairākas pastorālas sarunas, Bet es domāju, ka pats ar sevi galā šajā jautājumā tikt nevar. Tur vienmēr vajadzīgs kāds vēl. Paplašinot šo jautājumu, mums grupā izskanē, nu, piemēram, ir cilvēks, kurš laukos dzīvo viens, viņam nav līdzekļi, lai maksātu profesionālim, kas viņam palīdzēs, un viņam nav šo cilvēku apkārt, ar ko to risinātu runāt, vai viņš ir nostādīts bezizējas stāvoklī šai gadījumā. Līdzīgi, ka daudzās vietās nav mācītāju, nav psihologu, nav tādas aprūpes un nav šādas aprūpes. Un ļoti bieži ir tā, ka laukos cilvēki vienkārši ir tur, kur viņi ir, ar tiem resursiem, kas ir viņu rīcībā. Un es tad teiktu gan arī vai šādi. Tas ir līdzīgi kā ar mīlestības pieredze. Ja mūsu dzīvē nav bijusi veselīgas mīlestības pieredze, no vienas un mums nav pieejams psihoterapeits, tas nenozīmē automātiski, ka es esmu nolemts cilvēks. Es varu šo mīlestības pieredzi, tā sakot, saskrāpēt pa gabaliņiem no dažādiem cilvēkiem. Un es domāju arī,
nu, iedomāsimies tagad kaut kādu iemeslu dēļ, visa pasaule aiziet bojā un šeit esam tikai mēs, kas esam. Nu, gribot, negribot, mums būtu jāmācās izmantot savstarpējais resurs, lai kaut kā savstarpēji viens otram palīdzētu arī emocionāli un tam līdzīgi. Un es domāju, ka arī tādā tīri cilvēcīgā saskarsmē, esot komunikācijā viens ar otru, mēs, protams, varam viens no otra paņemt tos pozitīvos aspektus. Bet vai tas būs pietiekami, vai tas būs profesionāli, nu, visticamāk, bieži vien nē, bet kaut kādas aspektus mēs viens no otra tos dziedinošos tomēr varam paņemt un piedzīvot. Nododu tālāk. Es jau pāris vārdus. No savas pieredzes sakot, es domāju, ka noteikti ir jābūt kaut kādam tīkvam atbalstošam, kas tev uztver tad, kad tu ar šo ēnu konfrontējies. Un vai nu tas ir kāds tiešām profesionāls, vai tā ir kāda grāmata, vai tas ir kāds cits cilvēks. Arī laukos var gadīties tā, ka turreiz mēži dzīvo viens tēvots vaņu vai nekurš ir to ēnu kaut kā spējis integrēt absolūti neatkarīgi no tā, vai viņš ir kādās skolās gājis vai kā. Katrā ziņā tie ir cilvēki, kuri paši ir tam izgājuši cauri, viņi ir vienīgie skolotāji, kur var palīdzēt tev saprast, kas ar tevi tad notiek, manuprāt. Jā, es tam pilnīgi piekrītu. Un, ja mēs skatāmies plašāk, tā kā, nu, par katra cilvēku to individuācijas ceļu, tad vairāk vai mazāk katrs cilvēks pats iepazīstās ar to savu ēnu. Un, ja viņa tajā dzīves ceļā sanāk tā izdevība satikties ar mācītāju vai satikties ar psihoterapeitu vai kādu gudru viedu cilvēku, tas ir, nu, tas ir nu, tā kā to individuācijas procesu veicinoši. Un pie kā labāk vai kas labāk var palīdzēt, es domāju, nu tas arī, nu kur cilvēks ir pirmo reizi aizgājis, viņš ir aizgājis pie mācītāja, un mācītājs varbūt saka, ka, nu, iesaka varbūt, ka viņam tā kā vajadzētu aiziet pie psihoterapeita, un līdzīgi dara arī psihoterapeita, tā ir tāda sadarbība. Jā, jo galu galā tas mērķis jau ir tā individuācija, tas izaugsmes process, un droši vien jau tie instrumenti var būt dažādi, galvenais, lai viņi ir. Jā. Piedodiet, ka paplašinu, mūsu grupā radās tāds jautājums ar šo pašu sakarā, varbūt pastāv kādi instrumenti un kādas metodes, kā cilvēks viens pats ar sevi var strādāt. Es pieņemu, ka jūs tā visiem septiņiem iziesiet cauri, ja, tas ir viens, bet par metodēm, ar kurām viens pats varētu tikt galā, vai ne? Ja, es jūtu, tas ir aktuāli. Un ziniet, kāpēc? Tāpēc, ka negribās iet meklēt palīdzību. Tāpēc, ka gribās pašam. Ja? Un tas, manuprāt, nav labs virziens. Dodiet man jebko, ka tikai es pats varētu tikt ar to galā, ja? Tas nav labs virziens. Protams, mēs varam iedot, un piemēram, 3-2-1 metode ir viena no tādām, un protams, ka mēs varam viņu lietot, bet es domāju, ka agri vai vēlu mēs nonāksim pie tā, ka tāda pašpestīšana nav iespējama, ja? Tu vari lasīt, sēdēt savā cellē viens, un tu vari lasīt grāmatas, tu vari tur meditēt caurām dienām un naktīm, bet individuācijai ir vajadzīgs arī otrs cilvēks, agri vai vēlu. Ja? Pašpestīšana ar pašnodarbošanās ar sevi nav tas instruments līdz galam. Meditācija noteikti ir labs instruments, lai dabūtu ēnas izjūtu mazliet tādu uz augšu apziņā vairāk. Tāpēc, ka meditācijas tehnika pēc būtības ir tāda, kura ļauj tev kaut kādus apkārtējos fonus mazliet nogriezt klusāk, un tu sāc lēnām pamazām vairāk konfrontēties ar iekšējo apziņas materiālu, pavisam noteikti. Bet tas ir atkal tikai tāds, pirmais impulss, kas tev vienkārši iedod to. Zilā krāsa, jūsu jautājums. Kurš ir iedošu jums mikrofonu? Jā.
jā, nu, mums principā arī par to praktisko pusi, ko tad darīt, kad tu it kā esi saticis vai piefiksējis to savu ēnas pusi. Skan tas, ka tas ir tāds ilgstošs process un kad ir jāstrādā un viņa jāsamīļo, bet kā tas praktiski, teiksim, tu, ko tas nozīmē vai, vai tur ir kaut kāds restīvi, kā tas notiek, tas process? Nu, pirmkārt jau es domāju, ka Juris Rubens vakardien dažas tādas soļus tur nosauc arī tas pats materiāls 3-2-1 iedod ļoti konkrētus soļus, ko tad darīt. Bet varbūt vēl kaut kāds komentārs tāds praktiskāks. Nu, nu sēžu nometnē, klausos, pēkšņi bāc, saprotu, baigā ēna. Kur man tagad likties? Ko man tagad darīt? Nu, es laikam neko vairāk konkrētāk nevaru pateikt, kā tikai to, ka tā iepazīšanās un viss tā samīļošana, tā ir process, un tā, nu, tas nav tā, ka tas vienreizējais pasākums nometnē, kad nāk tas insights, o, ēnes, viņa apkampi, ja, un pēc tam aizbrauc mājās, un nu, tā kā mazliet taņa aizmirstu, ja, bet nu, ir jābūt tādai diezgan apzinātai attieksmei pret sevi ikdienā un ik uz soļa, jo mums dzīve piedāvā satikties ar to ēnu. Ja, un tad vienkārši piefiksē tos momentus, ka tas ir atkal kaut kāds stāsts par to pašu. Ja, un man tā situācija nepatīk, bet nu, es atkal mēģinu samīļot. Un es arī vēl piebilstu, ka viena, es nezinu, vai to var saukt par metodu, bet, bet ka, tu, ka tu nebaidies no tiem mēsliem, kas atklājās, tad, kad tu ar to ēnu sastopies, ka tā ir tāda atkal un atkal nebaidīšanās saskarties ar šo šausmīgo nekomfortabilitāti, šo šausmīgo sevis izkrišanu cauri, šo pazemojošo stāvokli, jo, jo es domāju, ka tas arī ir tāds, tāds ēnas akceptēšanas viens ceļš, ka tu vienkārši, es arī par to vekam spediķiju pieminēšu, bet, bet ka tu akceptē to savu ierobežotību un ka tu akceptē to, ka tu arī Kad, nu, nu, ka tur var parādīties šādu un tad arī tādas lietas, kas tev pašu pārsteidz, bet kas tev ir nepieņemams. Bet ka tā, nu, tā, tā izturēt sevi, nu, tā ir tāda tā nebaidīšanās no tiem pazemojuma stāvokļiem un arī saprast, ka tur, kur tu krīt cauri, nu, tur, tur, ka, tu ne, ka tu nemūc no tā. Es nezinu, vai tā ir tāda metoda, bet tev tā kā, nu, nu tas... ka tu vienmēr tā kā uzticies, ka tajos mēslos ir tur kaut kur tas briljants, un tu, un tu, tu uzņem viņus, un, un tas, tas ir, bet tas ir tiešām process, tas, tas nav tā, ka tu to var izdarīt vienreiz. Vēl paturpinot par to pašu procesu, nu sākumā noteikti, tā, ka mēs to kaut kā dēnas īpašību tā kā ieraugam, un nu, tas ir kaut kāds saistīts ar nepatīkamām izjūtām, un, un, un te parādās tie pretstati, ja, ko mēs arī vakar klausījāmies daudz reizes par to personu un ēnu, ja, ka tas viens ir labais un otrs ir sliktais, un tā ir konfrontācija, bet tā kā tajā procesā ejot tālāk uz priekšu, mēs pamazām varam nonākt nu, līdz paradoksam, ka mēs tā kā mēģinām savienot to, tos pretstatus. Ja, kad no vienas puses man ir kauns, bet es, es arī jūtu nu, vēl kaut ko citu, ja, kaut kādu lepnumu vai, vai patikšanu par to. Un, un tad nu, tālāk tas tā, trešais etaps būs nu, tādā simboliskā veidā nāks atrisinājums. Būs kaut kāds trešais, nu, kas apvieno tos pretstatus. Būtībā nu, tā būs tā jēga tiem pretstatiem. Bet droši vien tā piezemēt un vienkāršot sakot, turpināt vērot, pamanījām kaut ko pie sevis, nevis aizmetām prom, mēģinam izvairīties, aiztaisīt acis, aizliet acis vienalga, ja? Bet paliekam uzticīgi tam procesam, turpinam iedziļināties, turpinam vērot, turpinam novērot, turpinam interesēties, turpinam vienā brīdī iedziļināties, ja? Nebēgt no tā pasākuma sevī. Par to pašu. Man liekas, ka mēs visi piedzīvojām vienu ļoti labu metodu, ko darīt ar savu ēnu, kas bija, kad mēs strādājām grupās. Un kad daži no mums pirmo reizi par kaut ko atzinās citiem,
par tādām lietām, par ko saviem tuvākajiem mēs varbūt nestāstam, par kaut kādu lielu kaunu, par kaut kādām lielām bailēm vai izmisumu vai nedrošību. Un tā arī bija liela dziedinoša sajūta pēc tā grupas darba, vismaz man, un mēs tā savā starpā arī vienojāmies izstāstīt kādam. Un tad, kad es esmu izstāstījusi, un pasauli nesabrūk, es varu dzīvot tālāk, un tad es varu arī pati sevi pieņemt, ja kāds cits mani pieņem. Nu, otrs ir nu, kā tad sevi mīlēt, turpinot, zinot, ka manī ir kaut kāda šausma. Ir tāda emocionālās atbrīvošanas tehnika, es nezinu, ko jūs par to sakāt. Viņa ir balstīta austrumu medicīnā, kur ir tie akupunktūras punkti, pa kuriem klapējot, es saku, kaut arī man ir ārprātīgi bail šobrīd te stāvēt, es mīlu un pieņemu sevi, un tas ir nu, tā kaut kā palikt tā. Jā, paldies. Kas tas ir tagad? Par to pašu, aha. Vai nav tā, ka tas turpinājums šai lietai un pamats tam, par ko Linards nu pat runāja, ir apziņa par grēku piedošanu, ka tas ir tas, kas dod tev spēku nebaidīties pieņemt tās lietas, ieraudzīt un pieņemt. Vai tā, šeit nav tā saikne? Tā saikne šeit noteikti ir, tāpēc, ka, lūk, arī sevi mīlēt mēs labāk spējam tad, ja kāds vēl mani mīl. Ja es varu šo mīlestību vēl apliecinājumu mīlestībai saņemt vēl no malas, vai tā ir grēku piedošana un es apzinos Dievu mīlestību, vai es apzinos mācītāja pieņemšanu, ka viņš mani pieņem bez nosacījumiem, vai es apzinos, ka terapeits ir gatavs ar mani sēdēt un manī klausīties, un lūk, es pasaku kaut kādas briesmīgas lietas, pasauli nesabrūk, mani neizdzenārā no kabineta, piemēram, ja, man... Tātad tas, kurš izdzina, nav integrēts cilvēks. Ja? Bet, respektīvi, man ir vieglāk mīlēt sevi tad, ja mani kāds arī vēl mīl. Un mīlestību tāpēc meklējiet, kur vien jūs varat atrast cilvēku, kurš jūs ir spējīgs mīlēt, tas ir, tā ir daļa no dziedināšanas procesa. Un tie no jums, kas ir pieredzējuši mūsu draudzē notiekošos genogrammas seminārus, kas ir par šo te īstenībā starpa audžu, kā tu teici, šī starpa audžu ēna vai tā to varētu nosaukt, tad tā arī ir viena tāda metode, kas ļauj tev atkal vienā uzticamā, drošā telpā, mazā cilvēku grupā izstāstīt šo savu stāstu un kopīgi ieraudzīt kaut kādas ēnas, kas klājās no paudzes uz paudzes, un piemēram šāds te seminārs, kā viņš arī tur notiek, vai ne, viņš ir viena tiešām, kas nosvēdās ar tādu dievkalpojumu šo ēnu, šīs ēnas apzināšanos un simbolu atrašanu, kādā veidā tad es viņu varu rokās pat paturēt, un es domāju tādā, kādreiz varbūt ir vajadzīga kaut kādas tādas darbības, un mēs arī to dievkalpojumā šodien pieredzēsim, kad ir vajadzīgs kaut kāds neliels tā kā rituāls, kas man arī redzamā materiālā veidā šo darbu rēnu kaut kā iemieso. Violetā grupa? Jā, ir. Mikrofons. Pirmais jautājums mums bija tāds par lasot grāmatu Enegrāma par ors un Eberškas. Es pati vienkārši lasīju to divreiz un beigās otro reizi lasot. Man tāda rindkopa uzrunāja, ka tas tā cīņa ar to pūķi, ar to ēnu, laikam ir tā, ka teiksim, Ignācijas no Lojolas cīnījās ar nūju to pūķi dzenot prom. Un tas vīrišķais ceļš. Bet leģenda par Svēto Martu, kas tā ir tā, es nezinu, bet vēsta to, ka Marta to pūķi pieredināja, tas sievišķais ceļš. Kā jūs to komentētu? Tātad divi ceļi. Vīrišķais ceļš dzīt prom ar mietu. Un sievišķais ceļš pieradināt. Ar mietu iedzīt ēnā. Nu jā, lai gan redziet, es atceros vien tādu epizodi, kur kāds komentēja to cīņu ar pūķi. Un tur ir tā bilde, kur tas jātnieks un ar to pūķi cīnās, un ka viņš ar to
ar to šķēpu, vai ne, bet ka tas pūķis netiek tur nogalināts, ka viņš tiek piespiests vienkārši pie zemes, ja, tas šķēpa smaili tiek pielikt tam pūķim pie kakla, un tas pūķis tiek tur pielikts pie vietas, tā sakot, ja, respektīvi viņš tiek apvaldīts, viņš netiek eliminēts, viņš netiek izdzēsts, nogalināts, padarīts par nebijušu, viņš tiek lūk nolikts pie vietas. Nu, par metožu agresivitāti vai es tādā ar tādu jaudu eju virsū un tā sakot agresīvi konfrontējos un mēģinu to pūķi nolikt pie vietas tādā agresīvā veidā vai es viņu tur tā kā pielabinu un tā kā pieradinu un tā soli pa solītim man nav īpaši komentāri es domāju ka ja rezultāts ir tāds ka tā ēna ir integrēta nu tad vienalga ar mietu vai ar maizi ja kāda starpība, ja? Galvenais, ka viņš ir blakus un kalpo tev, nevis paverdzina tev pašu. Kāds komentārs vēl? Nē, ok. Un pelēkā grupa ir. Metīšu mikrofonu, ja? Ķer. Pelēkā grupa paslēpusies ēnā, ja? Jāsaka liels paldies pārējiem jautātājiem, jūs paņēmāt mūsu trīs top jautājumus, tie tik ļoti forši izstrizāti, ja, mums ir mūsu backupu, bet laikam ir palīdz viens, kurš, nu, varbūt tāds mazliet ar uzsvaru tieši uz psihoterapijas pieju un tā, tā analoģija ar to, ka, lai redz, cilvēks būtu tā kā aizbergs un tā virsūdens daļa būtu tas, ko mēs apzināmies un tā lielā mums neredzamā daļa, kas mums ļoti vada un kontrolē, tā varbūt kaut kādā brīdī var palikt tāda biedējoša, bet varbūt netik daudz, ka es nojaušu, ka tur kaut kādas riktīgi sliktas mēslainas lietas, bet vienkārši ar to savu apjomu, ja, un cik, kā var iezīmēt to, cik daudz mani patiesībā vada un varbūt tā baža, jūs varat varbūt pakomentēt tā baža, ka es varbūt pazūdu, ja, ka esmu tā niecīgā saliņa, bet mani patiesībā vada tie lielie zemapziņas spēki, un esmu viņu tā kā, nu, negluži paverdzināts, bet cik lielā mērā apzinoties to zemapziņas slāņu lielumu, kā reiz nezinot to lielumu, es vispār varu kaut ko noteikt. Ja, man liekas, tāds sentiments bija tās jautājums no tiem, kuri vēl nav izskanējuši. Paldies. Tad, kad Vjačeslavs šādu jautājumu uzdod, es nevaru nedomāt par melnajiem caurumiem. Tas būtu cits nodarības jautājums, bet manuprāt vienalga līdzīgs. Kā zinātnieki konstatē melnos caurumus? Kā viņi konstatē? Viņi jau neredz viņus tiešā veidā. Sākotnē viņus konstatē, ka redzamais objekts kaut kādā veidā sāk nobīdīties vai ne no paredzamās it kā kaut kādas trajektorijas. Un es domāju, ka līdzīgā veidā mēs varam arī savu apziņu pētīt. Ja mēs gribam saprast sevi, mēs vērojam sevi. Un mēs pamanīsim, ka pēc kaut kādas loģikas, pēc kaut kāda veselā saprāta, pēc kaut kādām tādām standarta situācijām man vajadzētu rīkoties šādi, bet kaut kādu iemeslu dēļ es rīkojos citādāk. Vai izjūtu ļoti lielu vēlmi rīkoties citādāk. Ja? Mans racionālais prāts saka, pareizi būtu šādi, bet es jūtu, visa mana būtība saka, nē, citādāk. Un tajā mirklī es saprotu, ka ir vēl kaut kādi gravitācijas lieli spēki, kuri ietekmē manu gaitu, domu gaitu, rīcību, vārdus un tam līdzīgi. Un tad es sāku nojaust, ka šajā psihes visumā, tā sakot, mans ego, man apzinātā daļa nebūt nav vienīgais lielums un vienīgais spēks. Un es piepeši saprotu, ka tajā šajā te sistēmā, kurā es atrodos, tur ir visādi tumšie spēki un enerģijas un melnie caurumi un tādi, vai ne? Tas var, protams, vienā brīdī būt biedējoši, neapšaubāmi, un varbūt vienā brīdī es atskārstu, ka es līdz šim biju dzīvojis zināmās ilūzijās. Man bija licies, ka es visu saprotu, es visu kontrolēju, es visu varu, es taču normāli domāju un pieņem lēmumus, bet es iedziļinos un atklāju, a nekā, tur ir šitādi spēki, tur ir tādi. Jautājums ir,
ko darīt, vai kā nekrist izmisumā, vai, nu skaidrs, manu dzīvi ietekmē milzuma daudz spēku. To es vienā brīdī atklāju. Un tad, manuprāt, ir šīs divas lietas. Tā viena lieta ir, ka nebaidīties viņus turpināt iepazīt šos spēkus, šos melnos caurumus. Un otra lieta, nu, lai neizbītos līdz galam, tā sakot, lai nepadotos šajā cīņā un lai nenolaistu rokas tādā nolemtībā un neteikt, ka nu, es jau neko, es esmu jau tikai tāds puteklīts, ka tur ir tādi milzu spēki un tie man vienkārši samals. Es domāju, šeit ļoti svarīgi nodar mūsu paļāvību uz Dievu. Tādā nozīmē, ka lai kādus spēkus justu sev vēl apkārt, atcerties tā kā vakardienas rīta lozungu vārdā, nu, lai kādā šeolā, lai kādā bedrē es tur vienā brīdī būtu, es zinu, ka Dievs man no turienes var izvest laukā. Viņš man var izvilkt no tās bedres. Ja? Un es domāju, ticība tajā tādā nozīmē ir viens vēl viens papildus milzīgs resurss, viens spēks, kurš var man palīdzēt nepadoties, bet drosmīgi iet uz priekšu un pētīt to savu iekšējo pasauli. Mani Jačeslavu jautājumā, laikam, priekš manis tas atslēgas vārds bija bažas. Nu, tas ir tā kā tāds robežas vārds, jo tad, ja cilvēkam nav bažu, tad iespējams, ka viņa jau tā zemapziņa ir apludinājusi. Un viņam nav bažas par to, ka varbūt viņš tā kā saules karalis, ja, bet viņš ir saules karalis. Ja, un tur nav bažu, un tāds cilvēks parasti nemeklē palīdzību, nu nekur, jo viņam ir labi īstenībā. Nu citiem varbūt netik labi. Ja, bet ja ir bažas, tad... Nu, medicīnā to sauc par tādu veselīgu neirotiķi. Tādi esam mēs pārsvarā visi. Un neirotisms varbūt augstāk līmeņi, varbūt zemāk līmeņi. Un šajos gadījumos tad tiešām mēs meklējam palīdzību pie speciālista, kurš, protams, var palīdzēt tā kā rast ceļu pie Dieva, ārstēt kādus simptomus un tam līdzīgi. Par to pašu, ja? Par to pašu bija mūsu viens no jautājumiem par šo saules karali. Mēs dzirdējām par šo sajūtu, ka it kā viss ir kārtībā. Kā rīkoties tad, ja šķiet, ka viss ir atrisināts, ēnas ir iepazītas, viss ir saprasts, un nenāk, kā Juris Rubens teica savā lekcijā, nenāk tas brīdis dzīvē, kas izsit no šī te nulles punkta, šīs lielās pārmaiņas, lielās lietas, kas liek meklēt tālāk. Ja ir sajūta, ka viss ir kārtībā, ar steigu jāiet pie ārsta. Tā ir viena atbildi. Ja nav šādas izjūtas, pat kā es tikko nosaucu, tad vienkārši laimīgi jādzīvo tālāk. Jo variantu jau nav. Ja tev ir sajūta, ka viss ir labi, tu vienkārši dzīvo tālāk. Nav variantu. Jo ticiet man, cilvēku, kuram liekas, ka viņam viss ir kārtībā, neviens nevar pārliecināt. Tikai pati dzīve kaut kādā brīdī var viņu piespies pie sienas. Kamēr tas nenotiek, viņš vienkārši dzīvo. As citiem, kā teica, ir sliktāk varbūt, ja? Bet viņam pašam ir lieliski. Ja? Draugi, ir pulkstens 11. Jautājums, jā, Viestur, par to pašu, ja? Nē, par ko? Tu teici, ka pašpestīšana individuāli nav iespējama. Bet varbūt varētu tādu vienkāršu īsu aprakstu par to, kas ir pestīšana. Nē, Viestur, nepadošos tavai provokācijai. Nebūs tāda īsa vienkārša apraksts par to, kas ir pestīšana. Tam mēs varētu veltīt nākamā gada nometni. Uz to es parakstītos, ja? Bet ne dažos vārdos. Nē, piedod.